Jā, tik tiešām eksplodēja pie arēnas Rīga esošā ne tikai fanzona, bet pat arēna Rīga, jo bija gan pat stāvvietas izpārdotas, nu tiešām piepildīta arēna, pārpildīta bija arēna un jā, Latvija fenomenāli atspēlējās. Šķietam, kad jau viss līd ārā un pēc nu vēsturiskā scenārija, nu kad nu biežāk neveic nekā veic šādos gadījumos, bet tomēr tas nervs Latvijai bija un nu nepadās ne uz mirkli. Un īsumā tāda mierīga sajūta arī bija arēnā, ka būs labi tomēr. Es domāju, mums patiesībā šobrīd ir iespēja arī palūkoties, kāda tad atmosfēra vakar valdīja pie arēnas. Un Reinis, mūsu kolēģis, arī drosmīgs devās pie faniem un satika fanus palūkoties. Sajutīsim, kāds izskatījās. Šeit jau ir pēc izcīnītās uzvaras, bet tas mirklis, kad Latvija ne tikai... Tā kā vajadzēja tieši. Tikām ceturtdaļfinālā, aiziet Latvijā! Bija tik labi, ka nepaspēja paēst. Jā, Sika, tās pēdējās 6 minūtes manā dzīvē bija vienas no trakākajām. Reāli, bakalauru aizstāvot nebija tik traki, kā te bija tādas priedze. Tas bija tā vērts, tas ēdiens nav tik vērts, kā tās emocijas tur. Jā, tas ir! Tā ir glance, un mēs ejam tālāk! Zviedrija, jūs būsiet nākamie! Latvija tika ceturtdaļfinālā! Jā! Un mums nav vajadzīgi Norvēgi! Mēs paši to varam saviem spēkiem! Malači! Malači Latvijas izlase! Mīlu jūs! Vienkārši kā? Kā? Paskaidro! Kā tas notika? Nē, labāk tu paskaidro! Vienkārši tāpēc, ka fani! Sastājas spēlētājs, tāpēc, ka Kristaps ieradās Latvijā! Tie, kas nāca, tie zināja, ka mēs to varam! Jūs bijāt iekšā vai ārā? Iekšā, ne ārā. Jā, te. Spēlē iekšā, bet pie arēna. Jā. Lielākais fanu daudzums bija ārā, man liekas. Un tas tiešām mums deva to uzvaru sajūtu, un mēs to izdarījām. Es raudāju, kad mēs iemetām to golu. Es raudāju, kad mēs tomēr izcīnējām to puķovku uz to ceturtdaļu finālu. Man vairāk neko tā ir svētlaime. Sorry. Labāk par seksu? Jā, jūs zināt, tas ir labāk par seksu. Klausies, man liekas, tas ir bīstam nākt ar kruķiem uz fanu zonu. Es drīz slamāties. Pasaki, lai literatūras skolotāji lepojāt. Literatūras? Studra, jūs esat labākais skolotājs, jūs mīlu. Šī cīvārši tev, kas neticams. Es reāli esmu pie trīs dievu lūdzu dievu, un uzreiz mēs iestām. Es tad ticēšu dievu visu dzīvi. Šī cīvārši tev, kas neticams. Es nevaru aprastīt šito. What happened to the Swiss team? We are winning the next 3 games, so this is doesn't matter, but we see us in final. Jā, nu kas tad notika un redzam, ka trīs spēles jau bija un skatāmies tālāk. Ko jūs gribētu nodot Šveices faniem? Šveices fani, viņi centās pārāk slikti, jo viņi zaudēja kam? Latvijai! Jā! Jā, godīgi, aiz mums sēdēja cilvēki, kuri bija ar Šveices krekliem, bet ar Latvijas karogiem rokās. Visi cieņi. So tell me what is now happening here. Kas tagad notiek? It's just a big party. Liela ballīta. Mitlēn helped Latvijā. Congratulations to Latvijā. Apsveicam Latviju. To the quarterfinals. Lovely greetings from Switzerland. Apsveicam ar tikšanas ceturtdaļu finālā un sveicien no Šveices. It's gonna be a friendly game. Thanks to Switzerland. That's where we're a neutral country, so if another country don't make it to the quarterfinals, we're not gonna help them, so... Jā, mēs tātad esam neitrāla valsts. No matter the loss, you are cheering, yes? Yeah, of course. Un jebkurā gadījumā priecājas Šveices fani arī par Latvijas panākumiem. Thank you. Nu, te vārdi lieki no mūsu puses. Viss jau bija tur, vai ne? Viss fani pateica un tik tiešām... Skolētāji sudrabēja sveicienu, vai ne? Un arī daudz mēs uzzinājām, kas ir labāks. Hokejs, par ko ir labāks, tā kā daudz ko zināja. Hokejs vakar bija labāks par pilnīgi visu. Dažādas, jā.